Kde je vodu dobře? Nesmír to čuš. Skládí to babu. Ne, jmenu to je oba. Будь как кобы. Братан. Братан, ты встать. Братан, ты кобы. Под кобы. Дома имя скрыт, пакай? Не ты же. Видите, оно, ты ходил с хотел за игры, да? Прием с подкрытие. Смотри. Не ты же, не знаю, как это говорит. Не, не, не. Не, не, не. Hey, hello to my little friend. Jo, mi neko se dosmí. Rekast. Rastl, dziv. To je na ty čusk? To je rast. Kad asti? Asti, tā reku seja. A kāpēc asti, jā, tā kas vieši? Va? Kāpēc asti vieši, jā? Asti kustas. Labs. Tā. Parasti jau. Varsts taču no dzīves. Apskaties, kas tā ir. Varda? Tu viņš ir? Jā. Viņš ir. Nu nekā pušķi. Ko nekā pušķi? Tev varda? Jā, no asts. Kusties, mēs esam. Pagā nekā, pēc pielikšana klāt. Apvien kustās, sāpīgi. Tu jau mocis, es labāk viņu nobredu, tu jau runāju. Kas tur moc asti? Tā ir asti, tā kā žurkāja asti. Nu, bļe, tu moci to pirmā galeri. Kad atzinu. Tu bļo viens kur. Viņi tev kur vietiņu domā. Nu, nu. Tev viss koči? Puķi. Dieva čūska. Puķi. Labs. Šeit tik interesanti man nav bijis pēdējās divas stundas. Te čūs, kurai asti kustās. Viņš čūs tram. Man nopiet čūs, kā asti nost un kustās. Kas kustās? Asti nost. Kas ir nost? Aste. Nu, viņi pat beigt, bet asti kustās. Nu, kā asti var kustēt? Tāpēc, ka viņi beigt. Viņi bija beigt, viņi kustās. Aste kustās! Nu, tu aiztek, tu paši pirmā galā arī. Nu, jo es domāju, ka viņi beigt. Nu, reka, es atkal atrādu viens, jā. Es nemā kā iziet no mēs žārā, bet... Redz, es nebūtu paņēmis malā tos čūski, jūs būtu uzkāps, jā? Jā. Nopie? Nu, es tevi nesatās ar kājām. Jā, kā čūs kurzemē. Tā jau tādā sēnsvāra tāpēc. Nā?